Re, viss ēters ir te! Aktīvā turisma sezona Latvijā pamazām noslēdzas. Nedēļas nogalē sezonas noslēguma pasākumu rīkoja dabas takas Tērvetē, tikmēr Siguldā, Līgatnē un citās iecienītās rudens pastaigu vietās. Brīvdienās cilvēku bija daudz, jo arī laikapstākļi rudens baudīšanai bija visai piemēroti. Jā, bet kādi tie būs šonadēļ, to uzzināsim no Toma Briča, kurš jau mums atkal pievienojas šajā studijas pusē. Labrīt! Var teikt, ka tāda maza atvasariņa šī bija, jo 1. Oktobra dekādē tādu, nu, vismaz pēcpusdienās siltumiņu sagaidīt, tas man šķiet līdzinās pilnīgi droši septembra viducim. Jā, pēc temperatūras, tiem vidējiem rādītājiem arī aptuveni septembra sākumam ierasta temperatūras režīms, kas bija tagad oktobra pirmajā pusē, bet nu, ar atvasaru kā vienmēr tas tā ļoti subjektīvi. Kādam varbūt šķita pavēsi, kādam varbūt tiešām likās, ka tā ir atvasara. Atgādināšu, ka vārnīcā atvasara tiek saukta šķirklī atvasara. Ir rakstīts, ka tas ir silts laika periods vasaras beigās, augustā vai septembrī. Līdz ar to saskaņā ar valodnieku teikto oktobra atvasara nemaz nav iespējama. Tā kā nu jā, tur no dažādām pusēm var raudzīties. Bet brīvdienās ne visur bija silts un ļoti patīkams saulains laiks, bija arī atsevišķi izņēmumi vakar no rīta svētdienas rītā Vidzemē, Valkas un Valmieras novadā uznāca negaiss un bija arī krusa, es ceru, mēs varēsim apskatīt šeit bildīti no Igaunijas, 25 km no Latvijas robežas. Krusa bija tik pamatīga, ka igauņi domāja, ka tas ir pirmais sniegs. Protams, tas nav pirmais sniegs, tā bija pamatīga krusa un šis negaiss ar krusu līdz ar to krietni pazemināja gaisa temperatūru, ja salīdzina ar pārējām vietām, piemēram, Latvijā, kur bija 15-17 grādi, tad Ziemeļvidzemē vakardien nebija tik silta pēc rīta lietus un krusas. Bet šī nedēļa nu, tādas dramatiskas izmaiņas laikapstākļos nenesīs, taču, ja salīdzina aizvadītās brīvdienas ar gaidāmajām, tur gan atšķirības būs manāmas. Tātad visu darba nedēļu temperatūra būs dienās pārsvarā 8-13 grādi vēl šodien, dažiet Kurzemē līdz 14-15 gradiem. Un naktis, dažas nākamās nebūs tik dzestras šorīt Vidzemē un Latgalē dažiet ir 0-1 grads. Rīt un parīt no rīta mazliet siltāks, bet ceturtdienas, piektdienas rītā atkal būs dažviet neliela mīnusiņa. Par salnu gan to vairs nesauc. Latvijas vidas ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs nolēma šogad, ka no 1. Oktobra vismaz prognozēs mīnusiņus par salnām vairs nesauks, jo vairumam augu aktīvais veģetācijas periods ir beidzies. Un tagad svarīgāk ir piefiksēt to brīdi pirmo pēc iespējas laicīgāk, kad apledojums var parādīties uz ceļiem. Šorīt Latvijas valsts ceļu novērojuma stacija ziņo, ka Zilupes pusē ceļvirsmas temperatūra noslīdējas līdz plus 0,5 grādiem, bet nu, apledojums vēl neveidojas. Taču tā kā ceturtdienas un piektdienas rītā dažiet tie varētu būt -1, -2 grādi, un varbūt ilgāku laiku posmu nekā tas ir šorīt. Tie, kas agri no rītiem dodas ceļā, nu, tiem varbūt ka jārēķinās, ka pirmais apledojums dažviet var parādīties. Nu, un tad brīvdienās gan Latvijā būs krietni sliktāki laikapstākļi, būs brazmains vējš, lietus gan sestdien, gan svētdien, un temperatūra līdz ar to pēcpusdienās mazliet zemāka, 8, 12, varbūt 13 grādi, bet naktis līdz ar to siltāks 4 līdz 9 grādi, kas nozīmē, ka nebūs salnu vai šī salīna nelielā. Jā, nu, tu jau minēji, ka igauņus krusa apmānīja. Viņi domāja, ka tas pirmais sniegs, bet nu, tā kā ir oktobrs, mums arī gribas jautāt par pirmā sniega prognozēm Latvijā. Gribas jautāt tiešām. šobrīd prognozes diezgan pārliecinoši rāda, ka līdz pirmajam sniegam vēl ir jāgaida. Tradicionāli oktobra vidus ir brīdis, kad Latvijas austrumu daļā pirmais sniegs parādās, bet nu, te var vilkt paralēles ar septembri, kad parasti mums septembrī ir vismaz dažas dienas ar 20 grādu siltumu un šogad nebija neviena tāda. Tad pagaidām izskatās, ka oktobrs varētu iztikt arī bez pirmā sniega. Mēs tajā varētu palikt bez pirmā sniega, kas gan nebūtu nekāds dišs rekords vai neparastums, jo ir silti rudeņi, kad pirmā sniega pārslas parādās tikai novembrī vai Kurzemē piekrastē tikai decembrī. Bet šobrīd tuvākajās 10 dienās droši var teikt, ka sniegs Latvijā neparādīsies. Par tālāko vēl, protams, skatīsimies tālāk, bet es teiktu, ka diezgan liels cerības, ka pirmā sniega oktobrī Latvijā nebūs. Es saprotu, ka tās pietiekami klasiskas no sinoptiskā viedokļa arī tas rudens un nav tāds, ka
Šis ir interesanti, kā oktobris, tu skatāties. Jā, bet nu, septembris bija, interesanti, jo bija ļoti augsts. Tieši tas noturīgais, ilgstošais vēsums. Bet oktobris šobrīd jā, ļoti tradicionāls. Ir patīkami, ka ir lietas parādījies, kas ir šobrīd aktuāli, ko es bieži pieminu arī enerģētikai. Daugavā ūdens līmenis pēdējās nedēļas laikā ir ievērojami cēlies. Un arī vējš, par ko pagājušā nedēļā cilvēki sociālajos tīklos arī runāja, kāpēc pēkšņi biržas elektrība tik lēta kļuvusi. Un tas ir tieši vēja dēļ Somijā, Skandināvijā, Dānijā, kas ir mūsu Nord Pool tīklā. Vējš saražo tik daudz enerģijas, tad, kad tas pūš, ka turpat pagājušā nedēļā Zviedrijā, Somijā bija pat negatīva elektrības enerģijas cena brīžiem. Tā ka tas kaut nedaudz skar arī mūs. Uzcelsim vairāk vēja staciju, arī vējainā laikā mēs to labāk jūtīsim. Vējainā laikā? Jā, vējainā laikā tas gan tiešām būtu. Paldies. Toms Brits par šo nedēļu, par gaidāmajiem laikapstākļiem un nu, netik patīkamo nedēļas nogali, kas ir priekšā. Bet var jau būt, ka cerības stariņš, ka kaut kas pamainās. Arī tas ir iespējams mākoņu frontes dinamiskas un kļūst arī... Optimismas laba lieta. Reizēm vajag drusīt, sevišķi pirmdienas rītos.